Re, viss ēters ir te! Uzņēmums Skulte LNG termināls Skultes ostā iecerējis būvēt dabasgāzes termināli ar tiešu caurulļvadu savienojumu Inčukalnā. Šo projektu neatbalsta vairāki simti Krimuldas, Limbažu, Sējas un Salkrastu novada iedzīvotāji, kuriem ir bažas par termināļa negatīvo ietekmi uz vidi. Līdz šīm jau bijušas vairākas sabiedriskās apspriešanas, bet uz visiem iedzīvotāju jautājumiem uzņēmuma pārstāvi nav spējuši atbildēt. Vairāk Vidzemes televīzija. Tur mēs redzam Skultes kokostu, un termināla būvniecība tiek plānota 2,5 km no Skultes kokostas. Skultes pagasta iedzīvotājs Jurans Lapčinskis rāda vietu, kur uzņēmums Skulte LNG termināli plāno būvēt sašķidrinātās dabas gāzes terminālu. Tas atrastos jūrā 2,5 km attālumā no krasta, bet gāzes pārvadāšanai no ostas līdz Inčukalna pazemes gāzes krātuvei tiktu izbūvēts caurulļvads aptuveni 40 km garumā. Pret šī projekta virzību un realizāciju jau tagad parakstījušies vairāk nekā 2500 iedzīvotāji, kuri uzskata, tā izstrādē nav ņemta vērā saimnieciskās darbības, sociālie, tiesiskie un pats būtiskākais ekoloģiskie riski, jo, piemēram, projektā paredzēts, ka regazifikācijas procesā jūras ūdens tiks sildīts, kas savukārt varētu veicināt zilāģu populāciju. Jūra tiek uzsildīta. Jā, līdz ar to tiek pilnībā pārorientēta jūras iedzīvotāji, kas dzīvo visu jūras fauna. Un pateicoties tam, kad mēs esam unikālā vietā, Rīgas jūras līcī ūdens mainās līdz 10% gada laikā, tas ūdens līmenis tiks, ūdens temperatūra visu laiku tiks sildīta. Turklāt arī pazemes caurulļvads šķērsotu vairākas aizsargājamās dabas teritorijas, aizsargu joslus un abrāzijas krastu. Pat laban uzņēmums piedāvā trīs trases variantus, kas skārt arī privāti īpašumus Limbažu, Sējas un Krimuldas novados. Nav arī zināms, vai no zemju īpašniekiem būvniecībai nepieciešamā teritorija tiks izpirkta, jo likums to nenosaka kā prasību. Šis projekts pilnībā ir pretrunā ar Limbažu novada teritorijas plānojumu, jo zemes vien kuras šķērso šī paredzētā trase pēc funkcionālā zonējuma ir lauksaimniecības zemes, meža zemes, apbūves teritorijas, daļēji arī publiskās apbūves teritorijas, un tajās pilnībā nav paredzēta šādu caurulļvadu būvniecība. Ļoti liels satraukums arī vakar runājot ar uzņēmējiem, kam ir kaut kāda ar lauku turismu nodarbojās. Ir tā diezgan interesanti, kad, var teikt, kurorta pilsētā tik tuvu tiek būvēts tāds liels, milzīgs objekts, kas var radīt gan piesārņojumu, gan skatu bojā, ja, jo, nu, kā ziniet, mums Skultē šeit ir ļoti daudz šie atpūtnieki. Uzņēmums Skulte LNG termināla projektu virzīs nacionālo interešu objektu statusu iegūšanai, kas būtiski atvieglot tā realizāciju. Uzņēmumā skaidro, ka līdz ar termināļu izbūvi Latvijai būtu pieeja pasaules gāzes tirgumu un tātad arī lielāka neatkarība no Krievijas gāzes. Vēl viens arī kā ieguvums, kas Latvijai būtu ar šo projektu, ir efektīvāka un intensīvāk tieši Inčukalna krātuves jaudu izmantošana. Līdz ar to šāds risinājums, ka Inčukalnam ir alternatīvas ievades punkts, dod iespēju Latvijai pašai iegādāties un iepumpēt Inčukalnu krātuvē gāzi, tad, kad cena ir iespējams zemākā un nebūtu atkarīgai no Gazprom. Jāpiebilst, ka pat laban Baltijā vienīgais darbojošais termināls ir Klaipēdā, un tā izmaksas ar drošības komponentes maksājumu sadz Lietuvas gāzes patērētāji. Tikmēr uzņēmums Skulte LNG termināls sācis ietekmes uz vidi novērtējumu procedūru, ņemot vairāk gan iedzīvotāju, gan pašvaldību, iebildumus un jautājumus. Santa Bauma, Nemats Musakovskis, Vidzemes televīzija.